Tumbascan Contraflows. Un tas repertaks bija okay, bet vajag bileti petrolē, vajag to gāzi, vajag gāzi, iespēj gāzi. Sapņiek reperi, tev ir dabū kļauku, mani sutnēr stils ar talents augšņiem, pamatskolas reperiem sāpēs pēc, jo hiphops nav nekien damas, ne memes, es jūtu vilni, kad es griežu cilpu, miķis, svils, tas ir tas skills, tas ir tas skills. Red dzīves stils bez stila izjūts un skaņu cēliņas bez rītni izjūts, tu garlaiko mani, kad gari izplūst, kad nāku naktī, tad sapņi izjūk, šmaras izkūst, tu mani izsūc, viņi prasko dari, es daru visu, un prasko var, es varu visu, cik laiks šis prasa visu mūžu. Daļai slims, jo vispamatā šim ir dari vai mirst, vai vari iedirs, kad skaņi kā citu, skaņi kā cirks, tā pats ani mirst, no bara instinktu, dari kā vari, es daru un mirdz, uz jaks ir zirgi, ir paks ir simti, viņi krat to dirž, bet saka man minka, vai to vari uz pimpja? Tu izmēdz mēnesi iekš manām, kamēr mēs rukājam kā bišu stropā. Jūs to vāju huņu projata, tikai tūkšas diskus bojāt. Šī nav labdarība, kā mēs kā ar mēnesi, man tvaik 10 čeks. Un viss tavs fleks ir bezpiķēlis, ja tu sūkā pie miķi kā septilēt. Tu jautā, kāpēc šeit dziesmē ir jābūt tik rupjai, uibļeģ, fuibļeģ. Tu runā pa mūziku, bet huibļeģi vienīgā sonāta, ko zini, ir Hyundai. Un tev nav jābūt tik skumjai, jo šitie te basi pistoķi tumbai. Salūciet kontrabandai, man pacem, bet vidēji spirksiet muitai. Es taisu apvērsumu kā amistādu, labāk uzrunā mani kā majestāti. Kamēr taisot katru skaņu plāti, es tam gatavojos kā maģistrām. Jūs pacani mani te jau zai baļi, gan jaunā skola, gan vecā skola. Gribu redzēt, kuri jūs atestāti, 300 vārdi, kas ir blē. Hip-hop scenā tagad kā kristīgi ļaudis. Tipu viss tik jaukrē, ne tā kā suņa, bet sejā ir visi draugi. Mēs izlikt jau, man ir čist vienalga. To bandā ir 300 vai 300 klauņi. Man dirsīs daudz, var izpist caur tevi pikniņu galdam. Tikai vitrīns daudz ar kirpiču lausku. Viss, ko es dzirdu, ir gang, gā, gū, gū, gang. Reper saka, vai tu nomet kandamu, vai tu meklē pupu savai mamai. Šis zīdaiņas lūs tikai piemet malkmenai. Ugunī ats pat ats, ne liriski, ne fiziski nevar atsisties ar manī spunduri, nes tik dūmiji. Man vajag to biroja krēslu, uzkurīt lipīgu vielu, lai istab izolēt. Klus kā bibliotēka, protu uz miķu un bītu uz apalkā pieroiet. Man vajag to internetu, ūdeni, paiku un vietu, kur izgulēt. Un tāmā pacenes izmetu 300 vārds, bļa minūte, kad 20 izmetu gulēvi ir siluēt pa linulai. Pacenes zina, viņš ielika pēdējo rindu, lai ir atskaņ. Bet mans reps neskan kā introverts, kas intervēta Lil Zen. Kas jums ir raksturu dieva dēļ, tad, kad reperi staigā uz paju lirisku, nav spējīgi izmasēt, nu, bet bildēs ar skarbējām grimasē. Gan ir par daudz vai ir paudz jau, un vai pacenes tagad ir mazāk jau par šmarām, ja balnu. Bet iepies lielo pribās un pietiks zelēt uz salātu kalnu. Sveiciens āčiem, reps ir primāra sporta dēļ. Tad man vajag dākujo sporta tērpus, gluži kā Maskavas foršta tēk. Un dabu pa bošku ar gopņiku krosanēm, tā, ka tev gļuči un galvu zaplikā propeller. Un nieru samalts kotletēs, no laimīgi ceļ pie ortopēčas. Beats mani spēle, nekas lēns kā slīmesta gēni. Raps ar inteliģenci, pacenī līmeni ceļ vai spīdē tā spēj. Pelnējs! Jauns ātrā rap izaicinājums. Nākamais EV.